Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām jaunajā derībā apustuļa Pāvila vēstulē Kolosiešiem 1. nodaļā, kur no 3. līdz 14. pantam apustulis raksta. Mēs pateicamies Dievam, mūsu Kunga Jēzus Kristus Tēvam, par jums un lūdzam bez mitas Dievu, jo dzirdējām par jūsu ticību Kristu Jēzu un par jūsu mīlestību pret visiem svētajiem, tās cerības dēļ, kas jums noglabāta debesīs. Par to jūs jau agrāk esat dzirdējuši evaņģēlija patiesajā vārdā, kas ir pie jums un nes augļus un pieaug spēkā visā pasaulē. Tāpat kā tas pieaug jūsos, kopš tās dienas, kad dzirdējāt un aptvērāt Dieva žēlastību patiesībā. To visu jūs iemācījāties pateicoties Epafram, mūsu mīļotajam darbabiedram, kas ir uzticams Kristus kalpotājs jūsu labā. Viņš arī mums pastāstīja par mīlestību, ko gars jums ir devis. Tādēļ arī mēs kopš tās dienas, kad to dzirdējām, nemitējamies par jums lūgt Dievu, lai jūs tiktu piepildīti ar viņa gribas atziņu visā gudrībā un garīgā sapratnē. Lai nesdami augļus un augdami Dieva atziņā, jūs dzīvotu Kunga cienīgi un vienmēr viņu iepriecinātu ikvienā krietnā darbā, tādējādi tapdami spēcīgāki viņa godības spēkā, pieaugot izturībā un pacietībā. Mēs ar prieku pateicamies Tēvam, kas mūs dara cienīgus saņemt savu daļu svēto mantojuma gaismā. Mēs pateicamies Tēvam, kas mūs izrāva no tumsas varas un ieveda sava mīļotā dēla valstībā. Viņa dēļ Dievs mūs ir atbrīvojis un mūsu grēkus piedevis. Tie ir svēto rakstu vārdi. Man ir divas ziņas. Viena laba, viena slikta. Sākšu ar slikto. Labo pataupīsim vēlākam. Sliktā ziņa ir tā, ka Pāvila šeit vēstulē Kolosiešiem pieminētā tumsas vara ir īsta, reāla un joprojām aktīvi klātesoša šajā pasaulē un arī mūsu dzīvēs. Tumsas varai ir dažādi nosaukumi un dažādas izpausmes. Citviet Pāvils runā par miesu un tās darbiem, piemēram, netiklību, izlaidību, ienaidu, strīdiem, ķildām, šķelšanos un tam līdzīgi. Citviet apustulis runā par sirdsprāta tukšību, nezināšanu, sirds apcietinātību, kādēļ cilvēki ir kļuvuši par izvirtuļiem, mantraušiem, meļiem un zagļiem. Līdzīgā nozīmē Pāvils lieto arī tādus vārdus kā nāve, grēks, velns, sātans, gāri, pirmspēki, kundzības, valdības, varas un tā tālāk un tā joprojām. Kopīgā iezīme, kas vieno šos dažādos vārdus un ar tiem saistītos procesus, kopīgā iezīme ir to milzīgā un ārdošā ietekme uz cilvēka dzīvi un tās kvalitāti. Šie tēli, kurus Pāvils šeit lieto, tumsa un vara, es domāju, lielai daļai cilvēku ir pietiekami saprotami. Turklāt, reālajā dzīvē tā var izrādīties visnotaļ biedējoša un paralizējoša pieredze. Kad tu esi nonācis tumsā, kur tu neko neredzi, nesaproti, neorientējies, un kur kaut kam vai kādam ir absolūta vara pār tevi. Nevelti viens no tādiem spīdzināšanas un pāridarīšanas veidiem ir aizsiet cilvēkam acis un sist viņu negaidīt, uzbrūkot no dažādām pusēm. Šis sengrieķu vārds vara nozīmē arī spēku, privilēģiju, autoritāti. Tas ir tāds stāvoklis, kad cilvēka dzīvi ir pārņēmis kaut kas, ko cilvēks pats līdz galam nesaprot, nespēj izskaidrot, bet vienlaikus apzinās sevi, esam absolūti pakļauti šim spēkam vai spēkiem. Arī apustulis ir spiests atzīt, ka dziļākajā nozīmē ļaunums ir mistērija, noslēpums, kur tā racionāli līdz galam saprast nevar. Turklāt viņš ļoti labi atceras arī to laiku savā dzīvē, kad pats bija šī spēka paverdzināts. Ļaunuma ietekme var izrādīties tik liela, ka pat tad, ja cilvēks nojauš un apzinās, ka dara ļaunu, viņš nespēja tam pretoties. Tas ir tā, kā Pāvils aprakstīja pats savu dzīvi, kad viņš rakstīja romiešiem, nevis to labo, ko gribu es daru, bet rīkojos ļauni, kā pats negribu. Lūk, neskaitāmas teologu un filozofu paaudzes ir mēģinājušas izprast ļaunuma būtību. Vienu no tādiem neordinārākajiem risinājumiem savulaik piedāvāja Svētais Augustīns. Jebkurā diskusijā, jebkura strīda gadījumā viņš līdzīgi, kā vēlāk to darīja Mārtiņš Luters, Augustīns vienmēr centās aizstāvēt Dieva godu un Dieva darbu cilvēces labā. Un tā arī šajā gadījumā, domājot par ļaunuma būtību, domājot par ļaunuma attiecībām ar Dievu un viņa radīto pasauli, cilvēku ieskaitot, Augustīns nonāca pie atziņas, ka piešķirt ļaunumam savu patstāvīgu eksistenci nozīmētu izrādīt tam pārāk lielu cieņu. Augustīns saprata un zināja, ka Dievs radīja pasauli, un tā bija laba. Nekādi nav iespējams apgalvot, ka Dievs līdztekus labajai pasaulē būtu radījis arī ļaunumu. Līdz ar to Augustīns uzdrošinājās apgalvot, ka ļaunuma kā tāda nemaz nav. Ļaunums neeksistē kaut kur pats par sevi, kā lieta, kā būtne, kā neatkarīgs, patstāvīgs lielums. Augustīns uzskatīja, ka ļaunums ir labā trūkums. Un vienmēr neizbēgami tiešā vai netiešā veidā saistīts ar cilvēka klātbūtni šajā pasaulē, ar cilvēka darbošanos. Proti, visur tur, kur cilvēks nevēlas vai nespēja īstenot labo, piemēram, savstarpējās attiecībās, tur arī parādās ļaunums, gluži vai no zila gaisa, gandrīz vai no nekurienes. Ļaunums rodas arī cilvēka subjektīvā vērtējuma rezultātā. Mēs zinām, dažkārt var notikt, ka divi cilvēki piedzīvo vienu un to pašu pieredzi. Taču viens to vērtē pozitīvi, otrs negatīvi. Pirmais neko sliktu nesaskata, taču otrs konkrēto situāciju var piedzīvot kā galēju ļaunumu izpausmi. Taču tas, protams, nenozīmē, ka ļaunums būtu tikai mūsu iedomas vai tāds subjektīvs pārdzīvojums. Nebūtu nē. Tieši attiecības, Attiecības starp cilvēkiem ir galvenais un noturīgākais ļaunumu cēlonis un tā mājvieta. Jo cilvēkiem ir tendence savas attiecības veidot caur atdarināšanu un atkārtošanu. Proti reiz no saviem vecākiem vai kādiem citiem nozīmīgiem līdzcilvēkiem iemācījušies noteiktas vērtības, runas veidu vai rīcības modeļus, mēs tos mēdzam atkārtot un atkārtot atkal un atkal un atkal. Turklāt atkārtojam dažādās attiecībās, dažādās kombinācijās, taču pamanoties vienmēr saglabāt vienus un tos pašus slēgumus. Rezultātā izveidojas tik noturīgas schēmas, ka sāk likties, ka tās eksistē pašas par sevi, neatkarīgi no cilvēkiem. Taču nē, ļaunumam nav savas, filozofiski runājot, ontoloģiskas substances, jeb pastāvīgas un patstāvīgas būtības. Tie esam mēs cilvēki, kas nemitīgi veidojam šos slēgumus. Tie esam mēs cilvēki, kas veidojam domāšanas un rīcības važas, ja tā varētu izsacīt, ar kurām mēs sasienam sevi un citus. Mēs cilvēki, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē, būvējam tādus cietumus, kuros ieslogām sevi un citus. Sāpes, pazemojumi, vēlme un gandarījums par atriebību, iekāre, savu iegribu īstenošanu. Tie visi ir tādi procesi, kurus mēs atkārtojam, un beigās caur tiem mēs, burtiski gandrīz vai aužam sev apkārt tādu neredzamu tīklu, kas kļūst aizvien blīvāks un blīvāks un gaismu un gaisu necaurlaidīgāks, līdz mēs paši tajā sākam mocīties un smakt. Sliktā ziņa ir tā, ka tumsas varai, kas ir mūsu pašu lielākoties neapzinātu, taču tādēļ nemazāk neatlaidīgu pūliņu rezultāts, jā, ka šai tumsas varai ir reāla ietekme uz mūsu dzīves saturu un kvalitāti. Un to mēs ļoti labi jūtam un piedzīvojam. Ikdienas, ikbrīdi. Labā ziņa savukārt ir tā, ka ir iespējama arī citādāka dzīve. Mēs neesam nolemti. Mēs neesam nolemti nepārtrauktām mokām un pakāpeniskai iznīcībai. Nē. Agri vai vēlu mēs piedzīvojam nozīmīgu, radikālu savas esības alternatīvu. Mēs labi zinām, kas ir vecā dzīve, bet agri vai vēlu mēs piedzīvojam vienu nozīmīgu alternatīvu. Un kas ir svarīgi, nav tā, ka mums piepieši vienā brīdī pašiem būtu jāizvēlas starp vienu un otru. Jo tādā gadījumā baidos mēs netiktu tālāk par Pāvila izmisumu, kad viņš secina, ka to labo, ko viņš grib, viņš nedara, bet ļauno, ko negrib, to viņš turpina darīt. Tā jaunā, alternatīvā esība atrod mūs, tā izvēlas mūs, tā ienāk mūsu dzīvēs. Arī šai realitātei, līdzīgi kā tumsas varai, ir dažādi vārdi un dažādas izpausmes. Dievs, Tēvs, Dēls, Gars vārds, valstība, debesis, mūžīgā dzīvība un tā tālāk un tā joprojām. Un interesanti, ka jau vecajā derībā Mozus sacīja, ka šādas dzīves iespēja nav jāmeklē kaut kurais treideviņām jūrām un kalniem. Kā 5. Mozes grāmatā lasām, tās vārdi tev ir jo tuvu, tavā mutē un tavā sirdī. Patiesībā tā jaunā eksistence, tā jaunā dzīve ir īstenībā tik tuvu mums. Tikai mēs to nepamanām, neapjaušam. Interesanti, ka līdzīgi rakstīja arī apustuls Pāvils Kolosiešiem. Mēs dzirdējām, viņš izteica savu prieku un pateicību, ka evaņģēlija patiesības vārds ir nonācis arī līdz kolosiešiem, sācis viņos darboties, un ka tam jau ir acīm redzami rezultāti. Burtiski tulkojot apustuļu teikto, tās jaunās dzīves auglis, viņš saka, ir mīlestība garā. Mīlestība garā. Viņš gan to arī konkretizē. Proti, tā ir mīlestība pret visiem svētajiem, viņš raksta. Respektīvi, mīlestība pret līdzcilvēkiem. Jo par svētajiem Pāvils dēvē visus kristiešus, neatkarīgi no viņu kādiem morāliem rādītājiem vai uzskata atšķirībām. Nu, tie cilvēki, kas mums līdzās, viņš saka, jums piemīt šāda mīlestība pret visiem līdzcilvēkiem. Evaņģēlija patiesība, kas izraisīja nozīmīgās pārmaiņas kolosiešu dzīvēs, viņus sasniedza ļoti konkrētā, ļoti iemiesotā veidā, proti caur Pāvila darba biedra Epafra darbošanos kolosiešu pilsētā. Tieši no šī cilvēka kolosieši iemācījās šo jauno alternatīvo pasauli. Ko nozīmē dzīvot citādāk? Kā tas ir, ka var dzīvot arī citādāk? Kā tas ir mīlēt, cienīt un respektēt cilvēkus sev līdzās? Tas ir iespējams, to viņi vēroja un redzēja Epafrā. Vārds mācīties šajā rakstuvietā, nu, ka kolosieši to iemācījās no Epafra. Vārds mācīties šeit nozīmē ne tikai iegūt zināšanas, kļūt informētākiem, bet iemācīties kaut ko nozīmē iemācīties kaut ko praktiski, apgūt noteiktas prasmes, rīkoties, darboties jaunā veidā. Citiem vārdiem, tās nav tikai teorētiskas zināšanas, kuras var izlasīt kādā grāmatā. Tā ir pieredze. Pieredze, kas apgūta lēni, pakāpeniski, pietiekami ilgstoši. Epafra lēni, pakāpeniski, pietiekami ilgstoši bija kopā ar kolosiešiem, un viņi uz viņu raudzījās, no viņa mācījās. Nevēlt apustulis šo procesu salīdzina ar tādu augšanu, ar augļu nešanu. Tā ir kā, gluži kā iesēta sēkla. No vienas puses tajā sēklā tur ir iekšā potenciāls. Tur ir iekšā tas dzīvības spēks. Tā iespēja augt. Tas tur ir. Taču mēs zinām, nu tāda sēkla, tāds grauds var ilgstoši gulēt aprakts sausā, izkaltušā zemē. Kaut kur tumsā, tas tur guļ. Nekas nenotiek. Gadiem ilgi var nenotikt pilnīgi nekas. Līdz vienā brīdī pietiekams daudzums ūdens atraisa tajā apslēpto potenciālu. Un sēkla sāk augt, dzīt asnus. Un skat, vēl pēc mirkļa, kāda tās daļa jau ir izlauzusies virspusē. Un ar to brīdi sāk darboties vēl visādi papildus procesi – gaisma, skābeklis un citi dzīvību veicinošie faktori. Un, ja nenotiek kaut kas ekstremāls, dzīvības process kļūst neapturams. Tas vienkārši aug. Tur ir ielikt šis potenciāls. Tad lūk, tumsas varas pārņemtajam cilvēkam, kas ilgstoši ir bijis aprakts vienā sausā, izkaltušā, garīgā augsnē. To dzīvības izaugsmi, to jauno dzīvi nodrošinošais impulss, Pāvila skatījumā ir evaņģēlija vēsts. Evaņģēlija vēsts, kas patiesībā ir ļoti vienkārša. Tā ir cilvēka atraisīšana. Tā ir atbrīvošana, jeb grēku piedošana. Cilvēki, tu esi brīvs, tavi grēki tev piedoti. Dievs vēl tev labu, viņš vēlas tavu izaugsmu, viņš vēlas tavu uzplaukumu, viņam nav ļaunu nolūku pie tavas dzīves, viņš tev atbrīvo. Ej, darbojies. Tā bija vēsts, kuru sludinājumu iesoja Kristus pats. Ikvienam, kurš bija dzīves apstākļu vai līdz cilvēku paverdzināts, gan tiešā vai pārnestā nozīmē, ikvienam, kurš ilgojās pēc brīvības, pēc dziedinājuma, pēc cieņpilnas eksistences. Ikvienam šādam cilvēkam Jēzus pasludināja un apliecināja Dieva mīlestību. Un ne tikai tā ar vārdiem, bet iemiesoja to arī savā attieksmē un savā rīcībā pret to cilvēku. Tad lūk, Pāvila izpratnē būt par Jēzus mācekli nenozīmē neko citu, kā būt cilvēkam, kurš šādu impulsu, šādu evaņģēlī vēsts impulsu ir sajūtis pie sevis, apzinājies, un turpmākās dzīves laikā cenšas to sevī saglabāt un vairot. Viņš zina, kā tas ir, ka tu esi atraisīts, ka tu esi atbrīvots, ka tev ir piedots, ka Dievs raugās uz tevi ar labu prātu. Viņš zina, kā tas ir. Šo pieredzi viņš cenšas paturēt sevī un to vairot. Tādēļ jau apustulis arī ir priecīgs un pateicīgs, kā arī pats ir varējis šādu pieredzi piedzīvot. Viņš raksta, Dievs mūs ir izrāvis no tumsības varas un pārcēlis sava mīļā dēla valstībā, kurā mums dot pestīšanu, grēku piedošanu. Pāvila izpratnē Kristus nāca, lai caur piedošanu un atraisīšanu no dažāda veida važām, lai tādējādi darītu cilvēkus brīvus, tādējādi atraisot viņos to Dieva ielikto potenciālu, augt, veidoties pašiem, palīdzēt to sasniegt arī citiem. Jā, var sacīt, ka tā sliktā ziņa ir tā, ka tumsas varai bija un arvien ir liels spēks. Jā, tik liels, ka tas spēja Kristu piesist krustā un uz brīdi apšaubīt un apturēt viņa paveikto. Un, diemžēl, šie agresīvie, vardarbīgie, paverdzinošie domāšanas un rīcības modeļi ir diezgan dzīvīgi un aktīvi joprojām starp mums cilvēkiem mūsu attiecībās. Taču labā ziņa ir tā, ka beigu beigās ne jau šādi spēki nosaka Dieva radītās esības būtību un nākotni. Ne jau šādi spēki. Ir kāds spēks, kas ir pārāks par jebkuru citu un kas agri vai vēlu sasniedz un kļūst darbīgs arī mūsu dzīvēs. Efeziešiem Pāvils rakstīja, ka šī varanā spēka darbību Dievs parādīs Kristū, augšām celdams to no mirušajiem, sēdinādams pie savas labās rokas debesīs, augstāk par ikatru valdību, vāru spēku valdīšanu, pār visu citu, lai kādā vārdā to arī nosauktu, nevien šajā laikā, bet arī nākamajā. Visu Dievs ir nolicis zem Kristus kājām, bet viņu pašu kā galvu pāri visam ir devis draudzē. Tas spēks ir mīlestības, līdzcietības, piedošanas spēks. Tas, kuru Kristus iemiesoja. Un tas ir vienīgais spēks, kas pa īstam atbrīvo cilvēku. Patiesai uz Dieva valstību virzītai dzīvei. Tā tad arī ir tā labā ziņa, kuru, es ceru, mēs tādā vai citādā veidā esam varējuši piedzīvot. Un par kuras vēstnešiem un izplatītājiem daudzos un dažādos veidos arī mēs esam aicināti kļūt. Un jūs zinat, lai cik necaurredzama kādreiz liktos tums, atliek iededzināt mazu svecīti, lai pat vismazākā sveces liesmiņa atņemtu tumsai tās visvarenību un tā padara šo pasauli mazliet gaišāku. Un es domāju, ka adventa laika priekšvakarā šis ir tāds ļoti vienkāršs atgādinājums, kā arī mēs katrs varam, mēs spējam kļūt par šādu sveces liesmiņu. Kaut nelielu, bet tomēr gaismas avotu šajā pasaulē. Tā ir labā ziņa. Āmen.